Re, viss ēters ir te! Un reaģējot uz šo Putina paziņojumu, Kīva ir spērusi atbildes soli. Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis pirms neilga brīža paziņojis, ka Ukraina oficiāli iesniegusi lūgumu paātrinātai uzņemšanai NATO. Lai saprastu, kā vērtēt Putina šīs dienas paziņojumu un ko tas nozīmē Ukrainas un visas Eiropas drošībai, esam studijā aicinājuši NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centra direktoru Jāni Sārtu. Labdien, Sārtkungs, paldies, ka esat pie mums studijā. Uzreiz pēc šīs Putina uzrunas jūs savā Twitter kontā rakstījāt, ka tā bija runa bez pārsteigumiem, lielākoties apsūdzot ļaunos un koloniālos rietumus. Ko vēl mēs šajā uzrunā dzirdējām vēl bez tā, ka šie četri reģioni tiek okupēti? Nu, pirmkārt, salīdzinoši maz bija laika veltīts Ukrainai. Denacifikācija un tās tēmas, ar ko šis karš sākās, principā vispār neparādījās. Savukārt ļoti, ļoti daudz laika tika atvēlēts rietumu apsūdzībām, koloniālismā, diktatūrā, totalitārismā un tā tālāk. Visā vismā tā bija vēl vien histēriski impēriska runa, bet tas, kas, manuprāt, bija būtiskākais, ko visi ar vislielāko interesi skatījās, kādā veidā tiks runāts vai tiks runāts par kodolieročiem, un šī tēma, principā, tika aizkārta tikai garāmējot, protams, ar mājieniem, bet nu, salīdzinoši ar tā dažādām, nu, teiksim, bažām, tur, principā, nekā no tā nebija. Bet ko mēs tiksim no šiem mājieniem varam secināt? Šodien Kremļa presesekretārs Dmitrijs Peskovs izteicās, ka ar kodola eskalāciju draud tikai bezatbildīgi cilvēki. Lai gan mēs zinām, ka Kremļa propagandas mediji un arī atsevišķi amatpersonas ļoti bieži izmanto šos draudus, jūs arī minējāt, nu tā kā viņi iezīmējās šajā uzrunā, bet tie ir reāli. Nē, nu, pirmkārt, bardaks Kremlī, nu tad ko te Peskovs tā saka, ja citi cilvēki, kas tuvu varai vai varā, tieši to arī dara. Bet nopietni runājot, pirmkārt, mans secinājums ir, ka šobrīd Kremlis ļoti cer uz mobilizācijas, nu tā teikt, rezultātiem. Un, nu, cik mēs redzam no dažādām informācijām, kas nāk no Krievijas, viņu ambīcijas ir, principā, atjaunot daudz lielāku izmēru ofensīvu pret Ukrainu, nekā viņi veic šobrīd. Kas, es domāju, ir vienkārši neapzināšanās tai to situāciju neapzināties, kādā ir Krievijas bruņotie spēki, loģistiski, komandvadības ziņā un citās ziņās. Otra lieta, kas mums jāsaprot, ka tas nenozīmē, ka šo tēmu mēs varam nolikt malā. Jo neizbēgami mirklī, kad kodola valsts zaudē izšķirīgi karu, šis jautājums par kodolieročiem būs galdā ļoti nopietni apsvērts no Kremļa puses. Un tas pirklis visdrīzāk pienāk šī kara laikā. Un šeit galvenais ir tas, kādā veidā mēs kā rietumi būsim tam sagatavojušies un kādā veidā būsim spējuši nodot informāciju saprotamā un uzturamā veidā, kādas būs šī soļa sekas. Bet, nu, man, nu, teiksim tā, es domāju, ka droši vien tas punkts kaut kad varētu pienākt. Bet kā būtu jārēģē, ja NATO, teiksim, un rietumu valstīm, ja Krievija izšķirtos par taktiskajiem kodolieročiem, par šiem ķīmiskajiem ieročiem? Šeit es domāju, diezgan, nu, ķīmiskie ieroči ir mazāka pakāpe nekā kodolieroči, jo, nu, tas ir tādas būtiskas sarkanas līnijas pārkāpšana pat, nu, ar globālām sekām. Es neteikšu, kā būtu jārēģē, bet principā būtu jādara viss, lai panāktu, ka šāds solis netiktu izdarīts. Tātad atturēšana būtu pats galvenās stratēģijas sastāvdaļa. Un neapšaubām, mēs arī no šodienas redzējām, šie cilvēki neviens nav pašnāvnieks. Un ja viņi pieņemtu šādu lēmumu, viņi noteikti to darītu, lai nodrošinātu savu drošību, nevis viņu papildus apdraudētu. Un es domāju, šī ir tā, nu, manevra vieta, kurā rietumiem tad ir iespējas strādāt. Es interviju sākumā jau minēju, tātad, ka Ukrainas prezidents pirms neilga brīža ir paziņojis par šo lūgumu paātrinātai uzņemšanai NATO. Mums ir arī video, kur mēs redzam, kā Volodimirs Zelenskis paraksta šo rīkojumu. Vai NATO būs dzirdīgs ausis uz šo Ukrainas lūgumu? Nu, vēlāk šodien būs ģenerālsekretāra preses brīfings. Droši vien šis jautājums tiks uzdots. Nu, es domāju, šobrīd tas, ko NATO var pateikt, ka jebkurai valstī ir tiesības veikt šādu iesniegumu
un pieprasīt, un tās viņu, jebkuras valsts tiesības, un neviens to nedrīkst slēgt. Bet tas ir 30 valstu lēmums pieņemt šo iesniegumu un uzsākt procesu, kā mēs redzējām ar Somiju un Zviedriju, un pat šajā gadījumā tas nebūtu tik viegli. Līdz ar to, nu šo es redzu šobrīd kā tādu taktisku pretsoli, vairāk kā nekā nu, soli, kam tulītās būs arī nu, teiksim, atbildes jā, un tulītās nu, Ukraina kļūst par NATO dalību valsti. Tad tā vairāk ir tāda ziņa Maskavai? Jā. Kā ir ar, tātad, Putins savā uzrunā sacīja arī, ka Krievi ir gatavi sēsties pie šī saruna galda, bet nekādā gadījumā neskarot šo četru reģionu, nu, teiksim, izmaiņas, tātad teritoriju izmaiņas. Vai jūs uzskatāt, ka Kremlis ir tiešām ļoti nopietni gatavs šādām sarunām? Iespējams, es neizslēdzu, ka Kremlis būtu gatavs, manuprāt, viņi jau kādu laiku signalizēja to. Un faktiski, manuprāt, tas, ar ko viņi būtu gatavi vienoties, ir kā reiz viņi patur visu tās teritorijas, kur viņi ir, un atļauj, nu, tā teikt, Ukrainai pastāvēt pārējās teritorijās. Kas, protams, atkal, nu, zinot, Kremļa uzvedība nu, nenozīmē neko būtisku. Bet šis nav pārsteigums, es domāju, par šo viņi būtu gatavi runāt, bet ir skaidrs uz šādiem nosacījumiem pamatā jau Ukrainas tauta nebūs gatava, jo nu, mēs saprotam arī par visiem tiem noziegumiem, par taisnīgumu, par visām citām lietām. Turklāt nu, šobrīd kaujas laukos Ukraina uzvar, un es domāju, tuvākā laikā būs vēl lielākas uzvaras, un ar tiem mobilizācijas spēkiem es nedomāju, ka Krievija varēs šo kara gaitu pagriezt uz otru pusi. Vai šī mobilizācija dos to gaidīto efektu, to, ko varbūt Kremļa saimnieks grib, vai cilvēki Krievijas dažādos reģionos būs gatavi un tiešām nu, vēl vairāk nesacelsies? Tas ir diezgan, jāsaka, šokējoši skatoties, ar kādu nolemtību tie Krievijas cilvēki dodas mobilizācijā. Es nezinu, vai tas ir nu, tāds pilnības pašiniciatīvas likvidēšana, kas ir notikuši šo gadu gaitā Krievijas sabiedrībā, vai arī risku neapzināšanās, ko nozīmē doties šajā karā, bet nu, tas ir, protams, pārsteidzoši. Otra lieta, kas ir svarīga, ka lielu efektu uz to kopējo kara gaitu šī mobilizācija vairs nevar izdarīt. Viņi varbūt būtu mainījusi kara gaitu kaut kad notiktu martā, aprīlī. Bet šobrīd divas lietas, kas ir pašas būtiskākās kaujas laukā, kas ir apgāde un komandu vadība, mobilizācija nesakārtos un ir tīpaši attiecībā uz apgādi, bet arī uz komandu vadību pat vēl vairāk parādīs tos trūkumus. Līdz ar to, tas, ko mēs varam reiķināties, būs vairāk masas. Tas, protams, radīs zināmus efektus kaujas laukā, bet viņi nebūs izšķiroši, lai mainītu kara dinamiku. Kremlis ieskicēja arī to, ka triecieni šīm jaunajām teritorijām tiks uzskatīti par triecienu Krievijai. Ukraina savukārt, protams, saka, ka tās ir mūsu teritorijas, mēs turpināsim savas ofensīvas. Kas, ņemot vērā šos tādus arī nu, tādus ļoti pretrinīgos tādus paziņojumus, kas jūsprāt mainīsies šobrīd kara laukā? Vai kāda būs tā jaunā realitāte? Nekas. Jo būtībā, nu, izņemot atsevišķus mirkļus, Krievija jau mēģina pielietot visu, kas viņu rīcībā ir. Viņi, mēs redzam, ir izmantojuši termobāriskās ieročus un citus, kas nu, kaut kādā veidā pat var būt spēcīgāk nekā paša mazākā nu, izmēra kodolieroči. Līdz ar to viņi jau šo ir demonstrējuši, tā kā tā ir vairāk tāda retorika. Es teiktu vairāk domāt rietumiem. Jūs arī minējāt par šo gaidāmo, pēc nepilnas stundas, laikam, gaidāmo NATO ģenerālsekretāru uzrunu. Es saprotu, ka nevarat komentēt, kas tur izskanēs, bet kāda ir kopējā NATO nostāja šobrīd attiecībā uz šiem šīs dienas paziņojumiem? Nu, ir bijuši vairāk pēdējā laikā kopīgie NATO padomes paziņojumi, bet nu, principā būs skaidra pozīcija par to, ka NATO neatzīst un neatzīst nekad šo te teritoriju okupāciju un aneksiju. Otrkārt, ka NATO turpinās atbalstīt Ukrainu ar pieejamiem līdzekļiem. Un nu, varbūt šoreiz, bet arī varbūt tiks pārunāts nedaudz jautājums par gāzes vadu sabotāžu, kas notika Baltijas jūrā. Nu, skatīsimies pēc tās situācijas, bet nu, tā ir tēma, kas ir šobrīd NATO
dienas kārtībā. Vai mēs jau kad uzzināsim to, kas ir noticis Baltijas jūrā? Nu, principā, es domāju, jebkuram, kurš ir, nu, teiksim, sekojis līdz Baltijas jūras drošībai, kam kādas spējas, nu, šaubu nav, kas ir noticis. Un, nu, ir arī papildus informācija, kas, nu, tā kā liek domāt diezgan skaidri par to, kas ir vainīgs un kāpēc vainīgs. Bet, protams, nu, zemūdens tieši tur, kurš pielika to bumbu, nu, tādas informācijas nebūs, bet, nu, visi pakārtotie, nu, teiksim, dati jau ir pieejami, tos jau nevar noslēpt, un, nu, viņu, manuprāt, nu, tie nav, vispār šī sabotāža nav pārsteigums, ka tāda ir bijusi iespējama, kam ir tās iespējas, un kam ir bijusi praksa kaut ko tādu darīt. Paldies, Mislavs Sārtkungs. Tātad sarunājos ar NATO strateģiskās izcīlības centra direktoru Jāni Sāru.